Sveiki, te atkal Edgars Neilans no Labiem kokiem. Mēs sabiedrībai Mārupes iedzīvotājiem esmu parādā vēl vienu video, kā solī par to, kā tad atrisinās Kantora ielas stāsts par Dižozolu. Šis objekts ir viens no tiem, uz kuru mēs varam mācīties. Mācīties par lietām, kas mūsu valstī nav sakārtotas, vai līdz galam nav sakārtotas, vai kur rodas pārpratumi. Šis ir video pašvaldību vadītājiem, attīstītājiem, būvētājiem, celtniekiem un zemes īpašniekiem un arī galu galā daudz aizsardzības pārvaldē un citām iesaistītām pusēm, arboristiem un visiem pārējiem. Mūsu valstī ir vērtības, un viena no vērtībām ir diškoki, lieli, vareni koki. Un šī sadaļa mums ir diezgan aprakstīta, gan pēc sugām, gan pēc iznāriem, un tā tālāk. Un arī, kā vajadzētu viņus saudzēt. Bet kā vajadzētu saudzēt, tur parādās kaut kādas iespējas, ka jau vienmēr nedaudz laipot, jo diškoki ir arī pilsētās, arī apdzīvotās vietās, kur jau ir komunikācijas, kur ir cilvēki dzīvojuši, un arī pat pašvaldības skolas, bērnudārzi, slimnīcas un tādā teātra, kur vajag gan attīstīties, remontēt, būvēt, tāpēc ir kaut kāda kompromisa, kad to visu var darīt, nebojājot kokus. Šī gadījumā ir jauna ēka iebūvēta, un tas gan ir rakstīts, ka jauns ēks nevar būvēt valsts nozīmes diškoku aizsardzības zonā. Kas nogāja drusku greizi kaut kājām? Mācība ir tāda, ka mēs parasti vadījāmies pēc normatīva, kuru mēs Rīgā taisījām, ja, ka mēs skatāmies, kāds ir stumbra diametrs, un tad ir no tā aizsarga josla, tālāk arī tas, kad ir telefonas konsultācijas, tas ir viens, bet faktiski ir jālasa tas, kas ir lasīts vairākos likumos, un jāsaprot, kurš ir, teiksim, tas... Saistošie noteikumi arī pašvaldībā par to, ka tie MK noteikami kaut kur aizpeld. Jā? Viņi savā starpā citreiz konfliktē, jā? Un tad nav skaidrība, kurš ir tas galvenais likums, kurš ir jāskatās un jāņem vērā. Jā? Un tad mēs tā kā varbūt arī cerējām, ka būs kaut kur vēl papildus ierakstīts, varbūt kaut citos dokumentos, bet to nesaņēmām. Un attiecīgi tas process tā arī aizgāja, un kad jau tas ir reāli tiek realizēts, tad jau saprot, ka dzīve ir savādāk nekā kas papildus. Darīsim visu, lai saglabātu koku un maksimāli, teiksim, neiespaidot augstspēju, apiesim ar inženieru tīkliem maksimāli tālu, tāpat tās pārskatīsim vertikālo plānojumu, bruģakmenis, segumu izvietošanu, rotilaukumu izvietojumu. Atsakot, atkāpjamies, jā, maksimāli tagad arī tātad sakot jūsu vadībā to koku. Saskaņojot to būvaldē? Izmaiņas tiek saskaņotas būvaldē, tai skaitā arī ar inženieru komunikāciju turētājiem, ar visiem dienestiem, tai skaitā ar DAPu. Jā. Tātad mums vajag ielikt kanalizācijas skatakas un pašu kanalizācijas tīklu. Tas nozīmē, ka tur vajadzēs ar to gaisa lāpstu, jau uzrindot zemi, likt to zem koku saknēm. Jā. Jā, savukārt aku vietas varbūt tās ir jāatkurēties, skatoties, kādas ir resnākās saknes, lai viņas nevajadzētu. Jā. Tātad starp saknēm kaut ko. Jā, un tad attiecīgi tas viss atkārtojas visur gar ēku. Jā. Savukārt gāzi mēs šeit ņemam ārā. Ņemam ārā pilnībā pēc iespējas no sakņu zonas līdz apmēram šai vietai. Jo tur jau ir norakts. Jā, jā. Un tad pie šīs MRI kastes mēs uztaisam pieslēgumu gāzei. Savukārt šitās sekcijas tad mēs apējam no otras puses ar to gāzes vadu un aizējam līdz šitam MRI-am šitādā tā veidā. Un šitam te ar gājēju ceļu mēs vairs neejam šitam. Mēs aizējam loģiski kaut kā tādā veidā. Un viss, un tad šitien ir tāds dabīgā zemsede. Atbildot uz jautājumiem, ko komentāros raksta, ka tas nemaz nav diškoks. Šobrīd arī puikas neskatoties to, ka ir uzvērts vairokas, tāds aizsardzības pārvalde. Kārli kopā pārbauda izmēru, un tad tā, tur gan nav nekāda gumija. Diškoks ir 1,30 m augstumā no zemes, vai ja ir liels sakni kaklis kā šeit, tad nedaudz augstāk. Apkārtmēru mērlēm var izmērīt, to, ko jūs šobrīd arī darat. Tā ir Aigars 4,42 stabils. Tātad 4 metri, 42 centimetri, Aigars priede. Ir kaut kā interesēts izmērīt tievāko viņu? Pilnīgi nē. Un Kārlis arī bija klāt, tātad viņš atbilst. Tieši tā, dabas aizsardzības pārvalde arī apstiprina. Šis tiešām ir valsts nozīmes diškoks. 4 metri, 40, cik vajag, lai būtu? Uzvalam jābūt ir 4 metri. Tātad viņš ir krietni pāri. Un viņš izstās vienkārši vēl jauns un tāds spēka pilns, bet tā ir arī pazīme, ka viņš varētu tāpat kā tas izaugt līdz visiem 6 metriem atvērtinārā vai pat 7, kas ir tie lielākie Latvijas varenākie diškoki. Viņš ir labā stāvoklī. Jā, viņam ir nākotne. Tātad šeit arī attīstītājiem viens variants, kā Mārupes pašvaldības būvaldes vadītāji uzskata, ir pat uzaicinot panorāmu vienkārši brutāli nozaļot šo koku un uzreiz iedot naudu, pārskatīt valstī
Rekā es godīgs cilvēks nozāģēju apgrūtinājumu un samaksāju kompensāciju. Bet tas nav būvaldes vadītāja redzēja, ka tas nav risinājums, lai iedzīvotājiem paliktu šis koks. Viņai ļāva būvēt viņam tuvāk nekā ministra kabineta noteikumi to ļauj. Tā ir arī tā lieta, ko pārmet droši vien iedzīvotāji, bet viņas katram jau ir tā sava taisnība. Acīs ir šis reālā situācija, ko viņi redz mārpus attīstītāji. Apkārtnieki, kas bieži gadās, ka tie koki trauc, un viņi esam nokals pēc kāda laika. Tas ir kompromiss. Jā, tieši tā, tas ir kompromiss, lai pēc iespējas nodrošina darīt visu, lai šis koks nākotnē varētu tomēr palikt, saglabāties un atjaunot savu vainagu. Vēl ilgi augt un priecēt iedzīvotājus. Vai, kā tev liekas, vai rūnieks šī gadījumā vai attīstītājs, viņš ir mainījis savu attieksmi, vai viņš ir? Es teiktu tā, ka viņš protams, cenšas maksimāli tiešām ievērot, jo viņš saprot arī sabiedrības spiedienu, viņš saprot arī to, ka ir kaut kāda normatīva akta tomēr, kur sākumā viņam bija paslīdējuši grāmatas, viņam redzot. Tā kā, tad no tās būs, ja attīstītāji, protams, viņiem būtu jāzina, ka tāda noteikuma ir viņš uzreiz, jādāk arī arhitekti, uzreiz varēja iezīmēt komunikācijas citur, stāvvietas citur, arī māju iespējams nedaudz savādāk nolikt vai uz punktu vai pamatiem. Tie cilvēki, kas dzīvo apkārt un satraucās par zaru griešanu, patiešām mēs no sākuma bijām domājuši, ka nogriezīsim tikai tos zarus, kas traucē, lai uzbūvētu māju, tik daudz arī dabas aizsardzības pārvalde atļauj, bet šodien nolēmām, kad iedzīvotājiem uzfilmēt un pastāstot, mēs sakopsim visu koku, respektīvi visus savus zarus izgriezīsim arī aizlaustos, kas tie ir bijuši, kuri krustaļi skrīvējās, jo saknes ir samazināts, arī nedaudz to vainagu var samazināt. Tas viss tiek turpmāk darīts. Cik vien labi es, Edgars Neilands, labo koku komanda, no savas pieredzes mēs zinām, lai šo koku izglābtu. Pacelus, kur? Kas šitas ir? Es nebiju. Nu, sakiet. Mēs, nu... Šitais varbūt tikai virsotne jūsu koku. Šeit var tālāk, ka virsotne. Uzliekam arī lūzumus. No šitiem dēļiem uzliekam, jo kā viņš varētu būt, tad Diego Roļeg. No jūsu puses, jo koks gribētu, cik vien tālu var to žodas. Tas skaidrs. Nē, nu, bet tās ir vienīgās koka intereses šī pasākumā ir atbīdīt žogu. Ok, mūsu šis te apmierīja? Jā. Šis mūs apmierina. Tas ir pēdējais. Tas ir pēdējie metri. Jā, tad, ir ja visus apmierina, tad mēs arī esam gatavi. Un tas ir tikai viens sarkans dēlīts, bet ar to mēs sākam praksi jau vairāk gadu garumā, kad visiem, arī blakus mājas iedzīvotājiem, kuras saprot, ir aktīvi cilvēki, patiešām viņiem ir skaists rozvals, bijis pa logu un vairāk nebūs. Šī sarkanā zona ir arī jums, cilvēki balkonos. Ja jūs redzat, ka šīs sarkanās zonas, ka šie šie dēļi, tiek novietoti būvruži vai kādi būvmateriāli vai iebraukt kāds bumbiers, jo nevar savādāk izgriezties vai ceļam krāns. Jūs zvanat mums, fotografēt, fiksēt un patiešām jau vienošanās attīstītājs būvnieks, arhitekts ar visiem, nu, ko mēs varējam šeit savākt uz lietas, ir vienojušies, esam vienojušies, ka turpmākā darbība notiks neieejot šī zonā. Šis stāsts vēl nav beidzies, bet es domāju, ka tas pavērsens un tā gultne mums, tiem, kas bija šodien tikās un ir iesaistīti procesā, dod cerību, ka viņš varētu aiziet labākā gultnē un labākā noskaņā nekā viņš iesākās. Šis stāsts turpinās, jūs viņu vērojat, mēs arī vērojat, un es ceru, ka arī koks domā, ka beidzot, kāds viņu ir sadzirdējis, un tie bijāt jūs iedzīvotāji apkārt. Un mēs, kā profesionāļi, pieņemam jebkuru kritiku par to, ka kaut ko mēs esam palaiduši garām, kaut ko vajadzētu darīt drusku labāk. Mēs gribam iemācīties, kā palīdzēt kokiem, tāpēc droši rakstiet arī citi. Latvijā kādi 200-300 arboristi iekomentēt, ko es kaut kur pasaulē esat redzējis, bet mūsu nostāja ir žogs, kuru nevar pabīdīt. Žogs, par kuru visas puses ir vienojušās. Tiek žogu, viņi ir uzbūvēt māju ar šādu žogu esanību. Un iekšpusē gan laistam, gan irdinam būs gaisa lāpsta un spridzinātājs, kur šeit, kur bija uzšķēmots blakus, kur mēs vēl saspridzināsim šo te šķēmiņu, patiešām tik ciet, ka arī ar traktoru nevarēja norakt ar kausu. To uzlaudzīsim, atliksim apakļa organiku un gruntsūdeņu kapilārais, lai strādā.